Tā, šodien būs drusku savādāks video. Man ir sakrājušies diezgan daudz darbi un arī nākamā nedēļa es atkal braucu prom un man nav īsti laika nofilmēt kaut ko jaunu. Bet tas nenozīmē to, ka es nevaru paņemt savu kompi un apstīties, kādas muļķības jau esmu safilmējis. Un tajā cietajā diskā ir daži video no 2016. Gada, ko es veidoju ar savu kolēģi. Kurus tad mēs gribējām laist atsevišķā kanālā, apstīties, kāda būtu rezultāti, bet tas projekts ievilkās tik ilgi un es īsti nesaņemos viņus aplaudot un uzsākt to visu darīt. Bet par ko tad bija šie video? Šie video bija domāti jauniešiem, jeb arī no pirmā kursa studentiem, kas tikko ir sākuši digitālo dizainu, bet ne profesionāļiem. Mazs ievads kaut kādās noteiktās lietās, kas ir saistīts ar digitālo dizainu. Animācijas, kā izmantot attēlus internetā, kontaktformas, krāsas un tā tālāk. Un šīs sērijas mēs nosaucām par Design Riddles. Pirmās 6 sērijas bija tikai test sērijas, apstīties, kāds formāts strādā, kāds ne. Un kā jau minēju, diemžēl man nesanāca to visu palaist 16. Gadā, nu tad palaidīsim šajā kanālā un apstīsimies kādu rezultātu. Un ja šim video būs laba rezultāta, tad varbūt augšuplādēšu pārējās sērijas, kas man ir, uzjautāšu, protams, kolēģim, viņš piekrīt. Tā kā es ceru, jūs esat gatavi redzēt tievāku Rihardu no 2016. Gada, kur viņš stāsta par animācijām. Brian, have you seen this YouTube channel called Design Riddles? It's pretty great. And I know what I would do to both those guys, Richard and Andre. Subscribed. Animācijas, motion design vai kā cito TV kustīgais dizains vai pat kustīgās bildītes ir vienīgais veids, kā mēs varam atdzīvināt mūsu digitālos projektus. Apple, piemēram, izmanto live fotos, lai 3 sekundēm parādītu to lielisko brīdi, ko mēs esam piedzīvojuši noteiktā bildē. Un webā mēs šo esam darījuši kopš 90. Gadiem, kad mēs esam likuši iekšā daudz izsādus pretīgus gifiņus, tur uguntiņi spļaudās un lāzerīši un kas tik vēl ne. Bet mums ir jāsaprot, ka animācija ir vairāk kā tikai kaut kas kustīgs. Tas ir stāsts, tā dod mums ilūziju, ka kaut ko, ko mēs daram pareizi. Vai vispār dod mums identifikāciju, ka kaut ko esam izdarījuši mūsu projektā. Un tagad, kad web tehnoloģijas beidzot ir attīstījušās tik tālu, kad mēs varam parādīt šīs animācijas bez flash palīdzības uz desktopiem, planšetēm un telefoniem, šis ir īstais brīdis, kad tam vajadzētu pievērst lielāku uzmanību un ņemt animācijas kā daļu no mūsu dizaina procesa. Jo tādā veidā vizuāli kļūst atraktīvāks gan mūsu lapas, gan sociālā tīkla sāk atbalstīt kustīgos elements, piemēram Facebook GIF post. Nu kā tad tie animācijas veidi mums ir? Kad runa ir par animācijām, cilvēki parasti uzreiz bļauj video vai multinīts. To es gribu savā mājaslapā. Un savā veidā viņiem ir taisnība, un šīs mēs devējam par stāstījumu animācijām, kur mēs izmantojam vien to pašu video, vai maz animāciju un tekstu blakus, vai pat paralaks efektu, mēs mēģinām lietotājiem izstāstīt vairāk, nekā mēs to spētu ar tekstu vai ar bildēm. Bet ir jāatcerās, ka webs sastāv no ļoti daudziem elementiem, un katrs no šiem elementiem var mums palīdzēt labāk izprast vai uztvert saturu. Un viens no svarīgākajiem elementiem webā ir feedbacks, jeb atgriezeniskā saite starp lietotāju un tehnoloģiju, kad viņš skaidri redz, ka uz to, ko viņš ir uzspiests, kaut kas notiek. Jo gan jau mēs visi esam piedzīvojuši to brīžu, kad mēs kaut kur spiežam pogu un nekas nenotiek. Pirmā lieta, ko mēs daram, ir mēs spiežam viņu vēlreiz stiprāk, līdz mēs skatāmies kaut ko citu, kāpēc es varētu nestrādāt. Tā kā vismazākā animācija var mums pastāstīt ļoti daudz, kad mēs kaut ko gaidām vai kaut kas saglabājās fonā un viss šīs mazās detaļas uzlabo mūsu mājaslapas lietošanas pieredzi. Protams, svarīgi ir iegaumēt to, ka visam ir jāpieiet ar savu veidu gaumu, jo ja mēs visur saliksim animācijas, mūsu lapa ar neko nearšķirsies no drausmīgajiem MySpace laikiem, kad visiem bija animēts ādiņas. Bet kā tad pieķerties pie animācijas veidošanas? Un atbilde ir tā, ja fokus ir iekusināt noteikti elementu webā, tad visvienkāršākais veids ir googlēt un paskatīties kā citu cilvēku piemērus un vai pat kodiņus, tie visi brīvi pieejami. Bet ja gribat drusku nopietnāk, nu tad es ieteiktu sākt ar Adobe Animate, jeb bijušo Flash,
kur var veidot HTML5 animācijas un izprast vienkāršos elementus starp keyframiem un kā vispār notiek viss animācijas process. Un tad lēnām, kaut kad, kad ir laiks pieķerties jau After Effectsiem, un ja pat interesē 3D, tad to pašu Blender, Cinema 4D vai pilnīgi jebko, bet galvenais no sākuma ir vispār saprast, kā tas strādā, un tad tas ir prakse, prakse un vēlreiz prakse. Tā kā es ceru, ka šī informācija jums palīdzēja, un tad jau uz drīz tikšanos vai arī nē. Tālāk, es ceru, ka jums šis video patik un atstājiet savu viedokli komentāros, tā lai zinu, vai šādu veidu video mums vajag turpināt arī šajā kanālā, vai arī ne. Tā kā paldies, es ceru, ka kāds kaut ko iemācījās un tad jau līdz nākamajai tikšanas reizei.